Re! Viss ēters ir te! Latvijas Mākslas akadēmijas eksperimentālajā mākslas telpā piloti izstādīti 7 mākslinieku darbi. Tie ir konsultāciju biroja BDO Latvija balvas finālisti. Tā ir viena no nedaudzajām balvām Latvijā, kas atbalsta tikko augstskolu absolvējušos māksliniekus. Māksliniekam iznāk šo ceļu laust pašam, jo attaisot avīzi, viņš neatradīs darba sludinājumu, gribu slavenu gleznotāju. Nu, un tad šis ir tāds, var teikt, kā tāds raķešu dzinējs, kas ļauj izrauties viņam un varbūt nonākt kaut kādās labākās aprindās. Māksliniekam bija jāiesūta pieteikums, kur bija jāapraksta darba koncepts, ideja. Tāpēc mēs ļoti arī to novērtējam, cik mākslinieks ir daudz darbā ieguldījis kaut kādu konceptu jēgu vai ideju. Tas ir būtiski, mazāk būtiski mums ir estētiskais aspekts, man viņš arī ir svarīgs, bet varbūt nevienmēr noteicošais. Te ir glezniecība, instalācija, multimediāli projekti, eksperimenti ar krāsām, formu un telpu. Šī gada laureāts Reins Bērziņš eksperimentē arī ar skaņu, pārnesot to instalācijās un gleznās. Tā ir skaņas instalācija bez skaņas un bez kinētikas. Panākt to skaņas klātesamību caur vizuālām līdzībām, elementiem, kas ir saistīti ar mūzikas instrumentiem. Atskoties no skaņas, bet tā skaņa tāpat tās ir klātesoša tajos objektos un transformējas no vienu uz otru. Katram žūrijas loceklim bija jāsastād, teiksim, mums cīt varētu nosaukt par topu no 3 māksliniekiem, un Reins bija katra žūrijas locekļa sarakstā iekļuvis, kas acīm redzot nozīmē, ka Reins ir uzrunājis ne tikai varbūt tādas varbūt vairāk laikmatīgās mākslas mīļotājas un varbūt liberālāks skats, bet arī konservatīvāks, jo daži žūrijas locekļi mums ir tāda ar konservatīvāku skatu. BDO jauno mākslinieku balvu šogad tiek piešķirt otro reizi. Uz to pieteicās 27 pretendenti, no kuriem žūrī izvēlējās 7 finālistus. Laureāts saņem naudas balvu 2000 eiro. Tomēr, kā piebilst balvas iedibinātāji, nemazāk svarīgi ir radīt iespēju jaunajiem māksliniekiem eksponēt savus darbus. Jānis Lācis, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.